Jau piekto gadu jaunie teātra mākslas darboņi apkopo padarīto studiju laikā Latvijas kultūras akadēmijā. Šī gada festivāla skatē pārstāvēti 7 jauni režisori Latvijas kultūras akadēmijas absolventi, kuri piedāvās izrādes un ekspertu komisiju vienam no jaunajiem režisoriem festivāla noslēgumā pasniegs balvu Pētera Pētersona Petrolejas lampu no režisora vērienīgās kolekcijas. Festivāla bukletā Latvijas kultūras akadēmijas rektore Rūta Muktupāvela citē mūsu teātra patriārhu Eduārdu Smiļģi. Liekas māksla un dzeja dīvainā kārtā apraujas un apklust lielo tagadnes problēmu priekšā. Neapklust viss, mūsu jaunieši, talantīgu pedagogu vadīti, pierāda pretējo, kad lielgabali runā, mūzas spēja runāt vēl krāšņāk un pārliecinošāk. Festivāla atklāšanas vieta nemainīgi jau piekto gadu. Āgenskalna tirgus, kurā rīdziniekus pirmdienas gaitās pārsteidz Kultūras akadēmijas studentu dziedātās dziesmas ar Eduārdu Vēdenbaumu vārdiem. Pēc tam Eduārda Smiļģa teātra muzeja pagalmā notika ķirbju zupas baudīšana. Festivāls ieskandinās Rāņa un Aspazijas gaidāmo jubilejas gadu. Tagad ir izveidota uz Patriarka rudeni tāda kompozīcija, kurā ir Rāņa un Aspazijas mīlestības dzejoļi. Un viņi ir kopā ar laikmetīgās dzejas kustībām. Tad divas skolas to arī redzēs. Jā, mēs arī to speciāli, jo mums tradicionāli vislabāk gribās pie skolniekiem to pārbaudīt. Jo viņi ir tie, kas pirmie skolā, kuriem nākas sastapties visciešākā veidā. Raiņa Lugas Zelta zirgs mūsdienīga interpretācija un analīze piedāvās Lietuvas mūzikas un teātra akadēmijas students Gilds Aleksa, kura kopdarbu ar mūsu studentiem varēs skatīt svētdienas pēcpusdienā Kultūras akadēmijas zirgu pastā. It was made in šī luga ir rakstīta laikā, kad mūsu valstis nebija brīvas, manuprāt, tā vēsta par centieniem pēc brīvības. Šodien mēs esam brīvi, un tad nu ir lielais jautājums noskaidrot, kas mums nepieciešams, ko mēs vēlamies šodien. Mēs ar studentiem uz to atbildējām. Es ceru, ka tas būs arī jautri. Festivāls piedāvās ne tikai diplomandu izrāžu skati, bet arī studentu izfilmu programmu un Rāiņa filmu skati, kas rītvakar notiks Rīgas kino muzejā. Pamatīgākais darbs ir 49. Gada Staļina prēmijas laureāta Jūlija Raizmana filma Rainis, kas ir atkal tāds tipisks paraugs vispār tam, kādam ir jāizskatās kārtīgam sociālistiskā realismu darbam. Bet tur ir arī, manuprāt, tiešām brīnišķīgi aktieru darbi, gan Jāņa Grantiņa Rainis, gan Mildes Klētniece Saspāzī, kas ir vispār tāds pilnīgi ārpus jebkāda sociālistiskā realisma īstenībā tēls. Ļoti neparasts tēls arī tādā plašākā latviešu kino kontekstā. Festivāla noslēgums un apbalvošanas svētdien vietā ar zīmīgu nosaukumu Zirgu pasta Karamāzovu zālē. Toms Trēbergs, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.